Labdien, cienījamie skatītāji! Jūs skatāties raidījumu Globus, mani sauc Edviņš Šnore, un šodien raidījumā runāsim par divām lielām tēmām. Pirmkārt, par Igauniju, tā kā Igaunijai bija neatkarības diena šajā nedēļā, kā arī par drošības situāciju Eiropā. Man studijas viesi ir Andis Sedlnieks, starptautisko notikumu komentētājs. Labdien! Sveicināti! Un daļējs Igaunis, Latvijas-Igaunijas starpparlamentu grupas vadītājs Veikos Polīts. Labdien! Labdien! Runājot par Igauniju, ja, mēs bieži dzirdam, ka Igaunijā viss ir labāk, Igauņi ir tālāk tikuši, ja, un vispār viņiem viss veiksmīgāk izdodas. Ja. Vai mēs tā varam tiešām skatīties, ka viņi mums iet pa priekšu vai nē? Ko jūs par to sakat? Jā, protams, ir dažādi gan objektīvi, gan subjektīvi kritēriji. Subjektīvi ir ļoti vienkāršot, sekojot mediju tādai vispārējai nostājai, pateikt, ka viss ir labāk tikai tāpēc, ka iespaidojoties no, gan no tā ceļa stāvokļa, gan arī no to vizuālā tēla, Tallinā, Tērbatā vai citās lielākajās Igaunijas pilsētās, redzot šo ļoti intensīvo kuģu satiksmi, kas kursē starp Helsinkiem un Tallinu. Tas, protams, nenoliedzams Skype reklāma vispasaules mērogā. Tā kā šajā situācijā, protams, varbūt ir sajūta, kad Igauņi tikuši tālāk. Objektīvi skatoties uz skaitļiem, gan uz korupcijas novērtējumu, gan uz preses brīvību, atvērtību uzņēmējdarbībai un citiem kritērijiem, protams, Igauņi ir kādas vismaz 20 vietas priekšā, bet ja mēs sekojam Igaunijas sabiedrībā noteikošajām diskusijām, arī tur ir diskusijas par to, tad varbūt mums tomēr nevajag salīdzināties tik daudz Skandināvijas valstīm, jo tomēr tā ir cita veida sistēma un tur ir citādā veidā viņi ir attīstījusies atšķirībā no Igaunijas, kas ir bijusi 50 gadus PSRS okupēta. Problēmas ar ienākumu nelīdzsvarotību, problēmas ar iekļaujošu sabiedrību sevišķi Igaunijas ziemeļa austrumos. Tā kā ir šīs līdzības, bet tajā pašā laikā jā. Tā kā jūs teicāt, protams, ir daudz, kas sasniegts. Varbūt mēs vakar gaitā arī to varēsim pārunāt, bet tur ir noteikti politikas lēmumi, kas Igaunijas attīstību mazliet atšķīra no Latvijas. Jā. Kā tev, Andi, tu pats uztur dzīvo Valmierā, tas nav tā no Igaunijas, ja kā tev tas? Nu, teiksim tā, jā, ir lietas, kas ir labākas, ir arī, protams, lietas, kas pie mums ir labākas. Es teiktu, ka tā atšķirība viņa ir, bet nu viņa ir, teiksim tā, viņa ir neliela, nebūtiska, jo tomēr tās Baltijas valstis vairāk vai mazāk viņas līdzinās, jā, bet tā Igaunijas priekšrocība, manuprāt, ir tur, kad viņi pirmie sāka ļoti izlēmīgas reformas, jā, un, teiksim, un tas viņiem ir iedēvis tādu nelielu handikapu, kas visu laiku saglabājās. Principā, nu, un, teiksim, tā arī daudzos citos jautājumos vienkārši lēmumi tiek pieņemti izlēmīgāk, jā, un viņi ir arī bijuši daudzi šie lēmumi, vismaz tas ir tāds subjektīvs viedoklis, viņi ir bijuši, teiksim, tā saprātīgi. Tiek šī iekšpolitikā, ja, jo, teiksim, Igauņi neaizrāvās ar gāzēšanu grīdā, Igauņi taisīja rezerves, ja, un tādas lietas, ja, kas vienkārši liecina, ka, es domāju, tā ir lielā mērā arī tā, ka nu, tieši šie centieni ietekmēties no ziemeļvalstīm, ja, es domāju, ka tas ir atstājis lielāku lomu un tieši šī ciešā komunikācija īpaši ar Somiju. Ja, tiem, kurā gadījumā daudz šie lēmumi, viņi bija nedaudz, bet prātīgāki, nedaudz, bet apdomīgāki, ja, un tas arī dod to handikapu, bet kopumā es neapgalvotu, ka viņš ir liels, bet nu, visdažādākie reitingi, sākot tur ar inovācijām, beidzot, kā es Polīšu kungs pieminēja korupcijas novērtējumu, tur tiešām ir redzams, ka tas standarta situācija ir tāda, ir Igaunija, un tad pie kādas 10-20 vietas zemāk, parasti šais reitingos praktiski blakus atrodas Lietuva un Latvija. Nu, mums laikam smierinājums, ka mēs esam pa vidu, ja Lietuva laikam vēl zemāk, tad parasti es reitingo. Bet es gribēju prasīt, kāda ir tā vēsturiskā situācija, kā bija pirms kara, teiksim. Tad arī Igauņi visu laiku gāja pa priekšu. Man liekas, toreiz tik viennozīmīgi tas nebija. Ne? Nu, bija, protams, atšķirības tajā, kad Latvijā un Igaunijā bija vēl palikusi vācu minoritāte. Un, protams, lielākā nozīme bija Rīgas kā cariskās Krievijas otrā lielākā industriālā centra nozīmē, kas, protams, padarīja Latviju par Baltijas valstu flagmanu. Atcerēsimies arī, ka starpkara laikā Viļņa piederēja Polijai. Un arī mums dienvidaustrumos bija robeža ar Polijas valsti.
Tā kā šajā situācijā, protams, starpkara laikā Latvija bija Baltijas valsts centrs ar savām pretenzijām, ar savām, protams, ar savu kultūru un Rīgu kā metropoli, jo atšķirībā no Kaunas un Tallinas Rīga bija lielākā pilsēta un tradicionāli lielākā pilsēta. Tā kā arī vēsturiski, ja mēs skatāmies, kāda bija līdz 1940. Gadam igauņu kopienas loma, piemēram, Latvijas un Rīgas politiskajā kultūrā, kur bija vairāk kā gandrīz 2000 igauņi, kas dzīvoja Rīgā, tā kā šajā situācijā, protams, Rīga tradicionāli pievilka visu apkārtējo novadu iedzīvotājus un līdz šai dienai, ja cilvēks dodas uz Vyru vai uz Viļandi, Pernu, viņi var dzirdēt, ka viņi labprātāk dodas uz tirgu uz Rīgu nekā uz Tallinu, jo tas ir tradicionāli, kur viņi devās Līvzemes guberņas laikā. Cik tagad ir igauņi Rīgā un vispār Latvijā? Dažādiem skaitļiem, ja mēs sekojam Igaunijas vēstniecībā, vismaz, ja nemaldos, ir apkādi no 1200 līdz 1300, tas ir visā Latvijā es atvainojos. Rīgā es nepateikšu tiešām, bet jo šis skaitlis mainās pateicoties diviem nozīmīgākajiem faktoriem. Rīga joprojām kā liels uzņēmējdarbības centrs pievelk daudz igauņu uzņēmējus, un pateicoties Stokholmas ekonomikas skolai, šeit ir arī visnotaļ mainīga, katru gadu mainās ir igauņu studentu kopa. Jā, nu es domāju, arī ir būtiski uzsvērt, ka Vidzeme ja, un Igaunijas teritorija tā jau bija viena valsts savulaik. Ja, Livonija jau ilgs gadsimts bija viena valsts, un līdz ar to tāpēc mums tā kopība varbūt daudzajādā ziņā ir pat lielāka nekā ar lietuviešiem. Nu, to no, tas tā noteikti ir, un patiesībā, ja mēs skatāmies arī šobrīd, mums ir ģenētikas un gēnu izpēte ir iespējama, tad šie te dažādās gēnu variācijas parāda, ka starp Livonijā blakus viens otram dzīvojušiem latviešiem un igauņiem ir vairāk kopēji nekā latviešiem un lietuviešiem, kur varbūt mums tīri lingvistiski liekas, ka tā ir tuvākā baltu tauta. Tā kā šeit noteikti tā vēsturiskā līdzās pastāvēšana ir atstājusi savus pēdas, un, protams, arī, ja mēs skatāmies dziļāk, tad, protams, arī Magdeburgas un Leipcigas pilsētu tiesības, kuras deva pilsētu tiesības arī Rīgai, Tallinai un citiem novadiem un mazākām pilsētām, atstāja noteikti iespaidu arī uz gan uz juridisko, gan uz administratīvo kultūru šeit Baltijas valstīs. Bet kā interesanti, nu, mēs skatāmies uz igauņiem, kā saka, nu, viņiem tur viss ir labāk un tam līdzīgi. Bet kā igauņi, ja, kā viņi skatās uz to, kas notiek Latvijā, tā kā uz tādiem mazākiem brāļiem, kur tā kā mēģina līdzināties igauņiem vai kā viņiem tas priekšstats? Te noteikti būs cik cilvēku, tik viedokļi, bet ja tu man jautā, tad man atbilde būtu tāda, ka šeit bija BBC kādu pusgadu atpakaļ viens labs pētījums par to, kuras ir religiozākās un kuras ir visi nereliģiozākās tautas Eiropā, un igauņi bija visi nereliģiozākie. Un līdz ar to tādi, nu, kā viņi paši sevi sauc par tādiem nu, mājinīmenē, jeb tā kā provinces cilvēks, laucinieks vai ne, laucinieku kultūra. Un šeit, protams, ir iespējas arī no Somijas. Ja mēs skatāmies arī Somijas kultūras attīstību, tā ir bijusi nevis tieši pilsētu kultūra, bet tieši Somu lauku kultūra, kā pretmets zviedriskajai kultūrai. Un šis iespējas Igaunijā ir jūtams, un līdz ar to, skatoties uz kaimiņiem, protams, gan šis te Skype piemērs, gan arī e-pārvaldes piemērs, kas šobrīd tiek eksportēts ne tikai Eiropā uz bijušās PSRS valstīm, bet arī uz Āfriku un Āzijas valstīm, liek igauņiem justies pašpārliecinātiem, bet es noteikti neteiktu, ka nu, jūtoties kaut kā pārākiem par kaimiņiem. Protams, pateicoties pēdējā 150 gadu vēsturiskajai attīstībai ar mūsu austrumu kaimiņu attieksmi pret to, kas notiek otrpus peipusi, tā ir sevišķi, bet viņi šeit neatšķirās sevišķi starp somiem, igauņiem un latviešiem un lietuviešiem, es domāju, un arī poļiem. Bet, ja runājam attieksmi pret somiem, tad, protams, tas ir tāds salīdzinošais lielais brālis, kuru gribās pātrumpot, un latviešiem ir tā, ka, nu jā, latvieši būsim labāki, lai viņi tiek līdzi, tad ir tāda, nu, tāda patīkama kaimiņa sancensība, es teiktu. Mm-hmm. Bet kā igauņi un somi, kā viņiem tur tā valoda ir, viņi saprot viens otriem? Tieši tā patās kā latvieši un lietuvieši. Tikai atšķirība ir tāda, ja somu valoda, pateicoties somu televīzijai, kas bija padomju laikā
loks uz pārējo pasauli, kas piedāvāja to, ko Padomju Savienība nevarēja piedāvāt, kas piedāvāja uzreiz pēc PSRS sabrukšanas ienākumu iespēju dodoties uz zemeņu laukiem vai strādājot restorānos vai bāros Helsinkos. Tas ir radījis no Somijas tādu ļoti pozitīvu piemēru. Mums ar Lietuvu šādu piemēru nav, jo mums abiem bija jābūt Padomju jūgā. Un šajā situācijā, protams, tās līdzības ir identiskas, tikai, protams, tas ir atkarīgs no katra cilvēka, kā viņš viņu lieto. Un arī tas ir, citreiz ir pārprasts. Latvijā domāja to, ka visi igauņi saprot šo somu valodu, bet patiesībā tā cilvēka daļa tikai Ziemeļ-Igaunijā, kurā šo somu televīziju varēja uztvert. Šie Jā. Cilvēki, kas ir redzējuši Somu televīziju, viņi saprot, viņi varbūt pat runā, bet Dienvidigaunijā, kuriem sakara Somija nav bijis, tā kā viņiem tā ir tieši tāpatās, kā lielākai tiesai latvieši, kuriem nav saskarsme ar lietuviešu valodu, ir neizpratni par šo valodu. Varbūt. Jā, nu, es domāju, iesim tālāk. Šeit Igaunijas armija, ja, tātad Igaunija ir viena no tām retajām valstīm, kas atvēl 2% ja, no IKP savai aizsardzībai. Un nu, vienmēr ir atradusi iespēju to tā darīt atšķirībā, piemēram, no mums un no lietuviešiem un tam līdzīgi. Tātad, cik mēs, kā mēs varam par šo, nu, teiksim, skatīties uz to viņa aizsardzības, nu, vai nu stratēģiju vai to kopējo uzstādījumu, jo nu, viņiem visu laiku ir bijusi obligātais militārais dienests, ja tagad arī lietuvieši to, domā par to, nu, mēs pagaidām par to nedomājam, vai var uzskatīt, ka viņi arī šajā jomā, teiksim, tā adekvātāk ir skatījuši? Nu, es domāju, ja mēs runājam par obligāto militāro dienestu, tad tur var būt ļoti dažādi viedokļi, jo obligātais militārais dienests, tas būtībā ir pamatā to izmanto valstis, kas gatavojās totalitāram karam, ja, lai vienmēr būtu rezervisti. Un es teiksim, to varbūt Izraēla vai pat Krievijā vairs ir praktiski izbeidzies obligātais dienests. Ja. Nu, es nezinu, vai Baltijas valstīs mums ir vajadzīgs, lai, es domāju, ka tur militārais dienests. Bet tur viedokļi atšķirās. Ja. Es, piemēram, uzskatu, ka profesionāla armija ir labāka. Ja. Nu, varbūt arī tāpēc, ka es neesmu izdroši, ka ir daudz cilvēku, kuriem tas dienests ir piemērots. Vai kā, jā, bet nu, tur var viedokļi atšķirties, bet kas attiecās uz, teiksim, uz aizsardzības politiku un ko, tas ir vienkārši viens no tiem, jā, kad, nu, tas viens no tiem piemēriem, kad Igaunija godprātīgi pilda visas tās saistības, kuras viņi ir uzņēmusies un viņi nemeklē nekādas atrunas. Jā, un viņiem arī ekonomiskā situācija principā ir, teiksim, budžeta stāvoklis un kas to atļauj, jā, un neviens nemeklē tur atrunas, kā varētu šos līdzekļus, tur, kā varētu nepildīt savas saistības. Mhm. Tas ir līdzīgi par godprātību. Nē, nē, papildus vēl Andim ir taisnība. Es visumā piekrītu viņa teiktajam, jo patiesībā runājot par atšķirībām ar profesionālo un obligāto militāro dienestu, tur ir vajadzīgi citas debatas, te mums šajā Globus raidījuma laikā ar to nepietiks. Bet, ja runājam iemeslu, kāpēc Igauņi ir pieturējušies, ne tikai tam, ka viņi izpilda savas startautiski uzņemtās saistības, bet arī, kāpēc viņi pieturējušies pie obligātā militārā dienesta, bija gan tās pārmaiņas, ko viņi veica 90. Gada sākumā. Pirmkārt, izremontējot kazārmas un līdz ar to padarot armiju pievilcīgu un izskaužot tā sausamo, no ko mēs pazīstam vairāk no padomu armijas laikiem, Ģedošinu. Un otra lieta bija, protams, tas, kad pateicoties saiknēm ar Somiju, uzreiz pēc neatkarības ļoti liela daļa igauņu jaunu vīru padomju armijā tikko dienējuši devās uz Somijas kara akadēmijām un līdz ar to apgūvu šīs zināšanas un līdz ar to tas pamats igauņiem bija pavisam savādāks kā Lietuvā un Latvijā. Mm. Un kā ir tagad? Tagad ir dzirdēts, ka arī igauņi, teiksim, attiecībā, nu, piemēram, uz robežas nodrošināšanu, ja, mēģina pārņemt pieredzi, nu, piemēram, no amerikāņiem, ja, Amerikas un Meksikas robeža un tā tālāk. Tā kā, nu, tāds iespējas rodās, ka viņi arī nu, teiksim, šajā jomā tā domā viens solīt uz priekšu. Nu, te es gan teiktu, ka Latvija mēs esam visnotaļ līdzīgā situācijā, un es negribētu teikt, ka ir kāds kaut kur priekšā. Vienkārši tie ir ģeogrāfiski, ja mēs apskatāmies uz karti, tad igauņiem palīdz Peipus ezers. Un līdz ar to, ja mums ir apmēram 470 km sauszemes robeža ar Krieviju un Baltkrieviju, tad Igaunijai ir viņa zem 100 km, kas ir sauszemes robeža ar Krieviju. Tā kā ir tomēr atšķirības apsargāt 3
divreiz mazāku robežu, kuras, starp citu, vēl nav arī demarķēta, pateicoties tam, ka šobrīd Bumba ir Krievijas pusē, kura nav ratificējusi robežu līgumu ar Igauniju. Un, ja mēs runājam par to robežu līgumu, Igaunija arī ir līdzīga Latvija piekāpusies un atdevusi. Jā, viņi ir burtiski pateikusi, ka atsaucoties preambulā uz Tartu mieru līgumu, protams, tas radīja nesaskaņas un līdz ar to Krievija kā atmet viņu atpakaļ, bet galu galā pēdējais variants ir tāds, kad ir atteikts no tām saistībām uz Narvas upes tātad labās puses, ja bija Vangorodas puses teritorijām un Pecerimā, kas ir līdzīgi mūsu Abrenai, un līdz ar to šobrīd tiek gaidīts ratifikācija no Krievijas valsts domas un federācijas padomas. Jā. Bet kā mēs, teiksim, uz Igauņiem skatoties, vai viņiem, nu kas viņiem nav tā kā, nav īsti labi, ja? Nevar būt taču, ka viss ir labāk un tam līdzīgi, nu ir droši vien kaut kādas lietas, kas mums ir labāk. Ne, nu, mums ir viens no pasaules ātrākajiem internetiem. Mums ir noteiktas pārtikas preču grupas, pa ko paši Igauņi saka, ka Latvijā noteikti labāks. Šeit gan saldējums, ko ir izteicies gan prezidents Tomas Enrik Ilves, gan šokolāde, piemēram, daudz saka par miestiņu un dažādām citām lietām, bet nu, šeit mēs varam vēl turpināt ilgu un dikt. Man tas ir subjektīvs vērtējums. Runājot par Igaunijas, nu, viņiem tās problēmas ir līdzīgas kā mums. Nu, piemēram, to pašu sabiedrības saliedētību. Nu, šeit pēdējās dienās ir tāda plaša popularitāte iemantojuši šis te klips, ja, kur tā ir uzņēmusi Igaunijas un Igaunijas valdība to ir sponsorējusi, kur Igauņu meitenīte tātad satiek Krievu, arī krievu bērnu un runā konsekventi igauniski, jo domā, ka tas ir vietējais krievs. Ja? Un tad uzzina, ka viņš ir turists, un tad viņi pāriet uz krievu valodu. Ja? Nu, tas ir tāda liela arī mūsu krievu presē ir izraisījis tādu viļņošanos. Ja? Kā viņi, teiksim, viss šīs te problēmas tiešām risina? Jo viņiem, nu labi, viņiem tas krievu skaits tur ir mazāks, bet cik viņiem tas tur ir veiksmīgi izdevies tavuprāt? Labs un dziļš jautājums. Nu, mēs redzējām šīs problēmas saspīlējumu 2007. Gadā bronzas kareivja noņemšanas laikā Tallinā. Kopš šī brīža, protams, ir Igaunijas valdībā ir vairāk kārt pārunāts, vai integrācijas politika nav caurkritusi, cik veiksmīgi viņi ir bijusi, tā kā tur arī ir bijusi pietiekoši daudz pelnkaisīšanas uz galvas. Bet visā visumā, ja mēs salīdzinām, piemēram, to, kādā veidā ir notikušas jauktās laulības starp igauņiem un krieviem vai tur tatāriem vai citiem, tad noteikti šis skaitlis ir mazāks kā Latvijā. Mums šī integrācija ir bijusi daudz, nu, teiktu viņu, daudz pielaidīgāk, elastīgāk. Un vienkārši tas anklāvs, kas Ziemeļaustrumos ir, tātad Kiviļi, Jufi, no Rakverē uz Austrumiem līdz pat Narvā, nu, viņš ir visnotaļ konstants. Un patiesībā šīs problēmas jau ir līdzīgas mums, tikai ir ar tādu atšķirību, kad Igaunijā ir bijuši pa šiem pēdējiem 25 gadiem kopš neatkarības atjaunošanas ir tikai divi referendumi. Pirmais bija referendums par to, vai dot nepilsoņiem tiesības piedalīties pašvaldību vēlēšanās ar tiesībām piedalīties, bet netikt ievēlētam, kuru lielākā daļa Igaunijas pilsoņu atbalstīja, un otrais bija par iestāšanos Eiropas Savienībā. Tā kā šeit, protams, ir šīs te problēmas, kas no tā ir radušās. Tallinā pilsētas vara piedara jau vairākus gadus centra partija ar tās vadītāju Edgaru Savisāru. Līdz ar to nu, tās līdzības ar problēmām un izaicinājumiem ir ar mums ar Latviju. Jā, tas ir tas tieši, par ko es gribēju prasīt. Tas, viņi to ir izdarījuši. Viņi ir iedevuši tās vietējos vēlēšanu tiesības tur nepilsoņiem. Un cik tas tur ir tā veiksmīgi ir realizējies? Es piebilstu vēl vietu lietu klāt, kad Igaunijā, es pat nezinu, tādas, teiksim, partijas saskaņas centrs, kas būtu tīri, teiksim, sastāvēt no krievvalodīgiem politiķiem, būtu orientēti tikai uz krievvalodīgo vēlētāju, tādas reāli nav, jo visi krievvalodīgi, nu, nozīmīgākie krievvalodīgie politiķi, tam arī vairāk vai mazāk saintegrējušies šajās, nu, tieši Igauņu visās partijās, ja, tā kā tās partijas, viņas ir vairāk tādas, nu, nosacīt internacionālas, nu, protams, neskaitot
Nacionālās ievieres partijas. Ja. Un tas var būt kaut kādā veidā, tas vienlaikus it kā mazina šo spriedzi, nu, to etnisko spriedzi sabiedrībā, bet no otras puses tas arī atstum ievērojami daļu šo te cilvēku, kas tā teikt, nu, kuriem tas Georg Lentītis tur ir sastāv visu dzīves jēgu no viņām. Ja. Tā kā tas jautājums par to, šeit teiksim, par Igaunijas piemēru, tam ir divi aspekti. Nu, viena tā daļa. Teiksim, citautieši, viņi veiksmīgi integrējas un iekļaujas, ja? Bet ir kā tādi procenti tur Narva un apkaimi, kas vienkārši krīt pilnībā ārā no tā. Tā kā mūsu Daugavpils, piemēram. Tā kā tur ir, es nezinu, teiksim, savas problēmas un savas priekšrocības atšķirībā no mums. Un šis te pašvaldību vēlēšanas, nu, patiesībā neko būtisku situāciju viņas nav ietekmējušas, būtiski mainījušas. Tā vismaz es uzskatu. Nu, izņemot Tallinā, kur pie varas ir centra partija. Es domāju, ka viņi tur būtu pie varas droši vien arī tāpatās. Bet, tāpēc, nu, es neesmu tik Rīgā, jā. Ja, nu, te ir vēl viena interesanta lieta, patiesībā, kas notika pateicoties Igaunijas Tautas frontes tālaika spiltākajiem politiķiem, tam pašam Edgaram Savisāram, kas šobrīd ir Centra partijas vadītājs, un arī Mariju Lauristinu, kas šobrīd ir ievēlēta kā Eiroparlamenta deputāte no Sociāldemokrātiskās partijas, notika ļoti interesanta politikas attīstība tieši kreisajā spārnā atšķirībā no Latvijas. Pirmkārt, uzreiz pēc neatkarības atjaunošanas, saprotot to, kad vārds sociālisms bija stigmatizējošs, proti ar ļoti sliktu pieskaņu, un neviens negribēja uzņemties un vēlēt par šādu partiju, tāpēc šie te reformu komunisti nosauca sevi par mērenajiem. Un mērenie viņi bija līdz 1999. Gadam, kad viņi pārsaucās par Igaunijas sociāldemokrātisko partiju. Bet tas ļauj viņiem noturēt šo te kreisā flanga nišu un neatdot viņu citautiešiem, tā sakot. Un otra lieta, protams, kas dzīve tajā laikā Marta Lāra valdības laikā notika divi politikas inovācijas, tādi notikumi proti tīru vietu, plaķis puhtaks, nozīmē to, kad iztīrīt ministrijas un aģentūras no bijušās Igaunijas PSR ierēģiem un darbiniekiem, un otrs bija, protams, lustrācijas likums, kas, protams, Igaunijas valsts pārvaldi padarīja savādākā Latviju. Tātad es domāju, ka šogad daudz mūsu skatītāji nezina. Ja? Tātad tur tika realizēta lustrācija. Lustrācija tika realizēta, protams, viņa nebija tik visaptaroša, kā tā bija Vācijā, piemēram, pēc 1949. Gada pieņemtā pamatlikuma, kur entnacifikācijas politikas ietvaros arī tika Vācijas valsts pārvalde un universitāšu un skolu sistēma tīrīta no nacistiskās partijas biedriem. Bet tomēr šī politika arī vairāk pētījumi rādījuši ir nesusi ļoti vērā ņemams rezultāts Igaunijā. Un tieši to reformu ātrumā, uz ko raidījuma sākumā Andas tieši atsaucās, ka tieši konsekventi pieņemt un reformēt noteiktas politikas un rīcīgu politiku valstī. Jā, tas faktu vajadzēja izcelt atsevišķas piekrīt. Atsevišķi izcelt tieši to faktu, kad tā teikt, tika tīrīti ārā bijušie komunistiskā laika, teiksim, tā aktīvisti, kas nevienā citā Baltijas valstī nenotiek. Tas mums īpaši nav izskanējis presē, tā un īpaši. Nebija jau tā, ka masveidā, un kad to pavadītu ar lielu kaut kādu kampaņu, bet tas vienkārši notika šo reformu ietvaros tā ātri. Un... Bet kā tad tur tā nācās, ka tur taču bija arī prezidents, kā viņš savs ir Rītels? Ne, bet pirms tam bija Lenārds Meri. Nu, bet kā tāpēc tam Rītels, kas bija bijis, man liekas, viņš bija komunistiskās partijas priekšsēdētājs, protams, un augstākās padomes priekšsēdētājs. Bet tā lieta bija tāda, kad vienkārši jau tās pašas Tautas frontes laikā tika konsekventi uzņemts kurs uz šīm reformām, un pateicoties šai te spējai, kad tika pirmā valdība, Marta Lāra valdība ievēlēta un bija šis te iztīrīsim šīs te ministrijas un aģentūras, tas ienesa valsts pārvaldē jaunus un patriotiski noskaņots Igaunijas vēsturniekus, juristus, jo arī, piemēram, atšķirībā no Latvijas tiesu sistēmas, kas mums ir daudzreiz tiek pārunāta kā tāds dzirnakmens kaklā, vai problemātiska sfēra, tad Igaunijā augstākā tiesa tika veidota pilnīgi no jauna Tērbatā, nevis Tallinā, un ņemot šos te juristus, kas ir tikko beiguši universitāti, aizsūtot viņus uz labākajām Eiropas universitātēm papildināties, un tā tika izveidota ne no viena atkarīga augstākā tiesa Igaunijā. Mums ir pēdējā minūte pirms reklāmas. Šeit es uzliku video, kur mēs redzam mācības, ja, kas notika tagad Pleskavā, kur trenējās tātad krievu desantnieki tieši pie Igaunijas, nu, un arī Latvijas robežas.
Un tas savā ziņā laika, pēc laika sakrita ar militāro parādu neatkarības dienai par godu Narvā, ja, ko šogad Igaunija neskapēc rīkoja Narvā, nevis Tallinā vai citās pilsētās. Ar ko tas ir skaidrojums, ko Igauņi gribēja parādīt? Igauņi, kuri ir investējuši 2% aizsardzībā, kā mēs iepriekš runājām, ļoti konsekventi uzstāja, ka viņiem brīvā valstī ir tiesības savus neatkarības parādi veikt tur, kur viņiem tas liekas viss pieņemamākais. Tā kā šobrīd Igaunijā, līdzīgi kā Latvijā, Lietuvā un Polijā, ir arī Amerikas karavīri un vēl arī gaisa patrulēšanas sistēmas ieturos arī Angļi un Spāņi. Līdz ar to, tā kā arī mēs redzējām mums 18. novembra parādē Rīgā, tad parasti sabiedroti arī piedalās parādē un līdz ar to. Tas pats bija žests, kad mēs varam būt lepni par savu neatkarību. Jā, tagad aiziesim reklāmas pauzē un pēc reklāmas pauzes parunāsim par drošības situāciju Eiropā. Betters, jā. Labdien, cienījamie skatītāji, jūs turpināt skatīties raidījumu Globus un mēs turpinām sarunu par Eiropas drošības situāciju. Šeit mēs redzam tātad mācības Pleskavā, kur desantnieki Krievi trenējās. Tajā cita starpā viņam tur bija uzdevums ieņemt kaut kādā svešā zemē lidlauku un izsēdināt tur 1500 arī tos savus karavīrus un tā, ja. Nu, viss tas neizskatās pēc tādām aizsardzības mācībām, ja, būsim atklāti. Nu, šeit uzreiz Latvijas skatītājiem ir jāpaskaidro, ka ir konsekventa atšķirība vienmēr bijusi starp NATO mācībām un Krievijas mācībām. Ja NATO mācības vienmēr apzīmē ļoti abstraktu valsti, vai tā tur ir Atlantīda, vai XYZ, viņas nosauc ļoti interesantos vārdos, bet vienmēr NATO mācības ir savas teritorijas aizsardzībai. Kamēr Krievijas gadījumā, kā jūs teicāt, ir ļoti skaidri, vismaz ZAPA 2009, ZAPA 2013, ir skaidrs šīs te iebrukuma teiksim, operācijas citā teritorijā, tā kā nu, viņi parāda, kā viņi to dara, mēs parādam, kā mēs aizsargājamies. Nu, tā. Nu, viņiem gan arī tur pamatojums, ka tās konkrētās zilās sarkanās valsts ir uzbrukušas un tam līdzīgi. Nu, jebkurā gadījumā ir militāri manevri, ir mācības, dara viena un otra puse. Tas, kad Igaunijas neatkarības parādes laikā tiek veiktas mācības, tas, protams, parāda, manuprāt, arī mazliet Krievijas nedrošību. Jau arī no otras puses, zinot, kāda ir, kāds režīms ir šobrīd Kremlī, nu, tas bija neizbēgami, kad viņiem vajadzēja tādā mačo stilā parādīt, ka, nu, ko jūs tur iedomājaties, mēs jums parādīsim tomēr, kad arī mēs kaut ko varam. Kā to varētu komentēt? Nu, viņiem principā pat labāk, teiksim, sakarā ar visu armijas reorganizāciju un pārabriņošanu un ko mācības ir vienkārši visas Krievijas teritorijā sasniegušas vienkārši grandiozas apmērus, kad reāli nav bijuši kopš PSRS laikiem un tiek mobilizētas. Milzīgas armijas vienības, ja, tā kā es pieļauju domu, ka varbūt šajā gadījumā tas arī nebija konkrēti. Nu, gan jau kāda doma par Igauniju bija, bet tajā pašā brīdī, tur, kur tur tālajos austrumos un Sibīrija arī notika mācības. Ja. Tā kā nu, varbūt tik konkrēti tieši, ka nesaistīt ar Igauniju, kaut kā vienkārši, nu, es domāju, vienkārši pazīmēties, protams, nu, kā tautā saka, ja. Domāju, to viņi, protams, nepalaid garām. Jā, un tas nav tik dārgi. Tas nav dārgi, nu, bet tas savā ziņā ir apbrīnojami, ka tagad rubļa kurs ir nokrities pa trešdaļu, ja? Naftas cenas ir vairāk nekā uz pusi. Ja? Situācija pensijas tur griež un situācija nebūtu tur nav rožaina, ja? Bet mācības organizē vien pēc otras un jaunas ieročus rada un izrāda. Ja? Bet šeit Kremļa režīms to ļoti skaidri pateicis, ka šādā te nedrošā situācijā, kur ir skaidrs, ka Krievija savu modernizāciju, savu tautsainiecības modernizāciju ir nogulējusi, kad šobrīd patiesībā pat nav redzami veidi, kādā veidā šī modernizācija notiktu, ir spekulēts par to, ka patiesībā valsts noslēgšanās kapitāla kontroles un patiesībā jebkādas demokrātisku brīvību iznīcināšana līdzīgi, kā tas bija Staļina laikā, būtu vienīgais veids, kā piespiest Krievu zemi modernizēties. Ir arī cits veids, saka, ka patiesībā ir jāliberalizē un jādara, bet patiesībā šie liberālie spēki ir absolūtā mazākumā, viņiem nav izteikšanās spēja, un tāpēc armija, flote, tātad vecā 19. Gadsimta Krievijas ārlietu ministriju Gorčakova teiciens par to, ka sliktos laikos Krievija vienīgais, kam var uzticēties, ir savai armijai un flotei, un to mēs arī šobrīd redzam.
Jā, tas ir tāds teiciens, kas bieži izskan, nu tagad vēl laikam aviācija nāk klāt, jau kopš tiem laikiem. Bet jā, kā dažādi, nu ja mēs tagad lasām, ja dažādus ekspertus, kā tulko šādas te, nu gan šīs mācības, gan vispār Krievijas to darbību, tad arvien vairāk izskan tādu viedokļu, kas, nu, savā ziņā ir norūpējušies par to, ka viens šādas mācības var beigties arī ar tīri reāli tādu zibens, kā arī tā saucamā, un tie ir, man liekas, tie bija angļu eksperti, ja, kas tādu minēja, ko par to varētu teikt. Es teiktu tādu versijas, kā vienmēr šādos gadījumos, versiju ir ļoti daudz, ja, un ja viņas viss salikt tā strīpā, tā rindiņās, ja, tad tur būtu tik daudz variāciju, un katrs vienkārši var izvēlēties sev tīkam, un teiksim tā, bet nu, katrai šai versijai ir kaut kāds pamats, un šāda iespēja vienmēr pastāv, ja, vienmēr pastāv, nu, teiksim, iespējas, kas liekas fantastiskas, noteiktas apstākļu sakritības rezultātā vienmēr var īstenoties. Nu, pirms gadu vēl bija pilnīgi fantastiski, ka būs, ka būs kaut kāds karš, būs ieņemti jau Krīmu uz kartas, jau būs pavisam citā krāsā un tāpēc būs vienkārši karš. Šī te iemesla dēļ, ja, saucās, es ieteiktu arī, nu, tomēr ieklausīties tajās versijās, kas šķiet pilnīgi neticamas vai pilnīgi fantastiskas, ja. Jo tā iespēja vienmēr tāda pastāvs, viss, ko es varu komentēt. Šajā situācijā vakardienas neatkarības dienas parādē Igaunijas armijas komandieru Riho Terras ģenerālleitnanta teiktais, manuprāt, bija ļoti zīmīgs sakot, kad šādos te ļoti neskaidros laikos vienīgā lieta, kas ir skaidra un droša, ir tas, ka mēs varam tikai paļauties pašu uz sevi. Bet atkal, skatoties un racionāli, kā mēs esam to Eiropā pieņēmuši domāt, skatoties uz robežu un zinot, kāds ir viņu iedzīvotājs skaits, kāds ir armijas lielums un militārās tehnikas skaita vienības Krievijas armijai, protams, ir bezprāts domāt, ka tagad mēs līdzīgi kā pirmajā un otrajā pasaules karā, tranšei karā tagad spēsim tagad uzvarēt lielo Krievijas armiju. Nu, tā nebūs. Tāpēc ir tas, ko Andis teica, ir jautājums par armijas profesionalizāciju. Tas nozīmē to, kad ir jāskatās, ir jāpēt, un tas ir tas, ko mūsu bruņotie spēki dara. Līdz ar to tas ir jautājums par mūsu bruņoto spēku nodrošināšanu ar attiecīgā nepieciešamības ieročiem, tātad gan pret tanku, gan pret gaisa, tātad izlūkošanas spējas, ko mums nodrošina NATO alianse, AVAX lidmašīnas un tā tālāk. Tā kā mēs zinām, mēs redzam tālu pāri mūsu austrumu robežai, bet tai pašā laikā mums ir jāizdara arī savu programmu minimums, un šis programmu minimums tomēr ir šī 2% ietvaros, tomēr nodrošināt mūsu armiju un zemesardzi ar visu nepieciešamo, lai stāvētu pretī pirmajām vilnim. Jā, tā profesionāla armija, bet no otras puses, nu, piemēram, tagad šīs te mācības aiz robežas, ja, desantnieki, ja, pat grūti stādīties priekšā. Nu, piemēram, šeit Latvijā, ja viņi izsēstos tagad kaut kādos strateģiskos punktos, mums Latvija tik liela nav, un aizšķērsot ceļus, piemēram, ja, kur, ko darīt parasti, nu, labi, varbūt armija zināt, ko darīt, ja, tie 5000 vīri, ja. Bet ko mēs darīt, teiksim, tādā situācijā, man liekas, lielā mērā nav valsts sagatavojas. Godīgi sakot par civilo aizsardzību, ja, un informāciju par to, ko cilvēkiem darīt. Ja. Un mums trūkst informācijas pat, ko darīt, ja, teiksim, lielu civilo katastrofu gadījumos. Ja. Tātad, apmēram, es varbūt nedaudz atkāpu, kad pie Valmieras eksplodēja gāzes vats, kas būtībā varēja īsā mirklī noslaucīt visu pilsētu. Ja. Cilvēki mierīgi ņēma savus sunīšus pie rokas un evakuējās kaut kur pa pilsētu nezināmā virzienā. Tad teikt, nu, un apmēram, ja. Un tas ir, teiksim, paldies Dievam, toreiz viss beidzās laimīgi. Ja. Un tas šīs sekas tapa novērsts, bet es nedomāju, ka būtiski šī situācija būtu uzlabojusies, ko cilvēkiem darīt, ja, teiksim, militāri draudi. Pat ja mēs izslēdzam militāras draudus, ja, ko cilvēkiem darīt, teiksim, lielu mēroga terora aktu vai tur gadījumā, vai kas mums patiesībā par to ir domāts ļoti maz. Šeit es gan gribētu teikt, ka pirmkārt mums ir mobilizācijas plāns, ir skaidri sadalītas atbildības sfēras, ir skaidri zināms, kurš dodās kur, es pats esmu zemesargs, es zinu, kas man ir jādara attiecīgajā X stundā. Šo te komandas struktūru un vēl var uzlabot, bet jums ir taisnība, ja mēs runājam par ierindas Latvijas iedzīvotājiem, mātēm un tēviem un vecākiem cilvēkiem ar bērniem, tad šeit, protams, tas, ko ir izdarījuši lietuvieši, tas, ko ir izdarījuši somi, tātad izplatot informācijas tādus mazus, īsi skaidrus un saprotams buklets, tas ir gan, ko varētu iekšlietu ministrijas sadarbībā ar aizsardzības ministriju izdarīt un tomēr informēt iedzīvotājus. Tātad
scenārijs X, Y, Z, kas jādara, kura scenārija gadījumā, bet amatpersonas noteikti zina, kas ir jādara, šīs te jomas sadalītas, krīzes vadības padoma arī ir strādājusi un strādā. Tā kā šajā gadījumā arī, ja mēs ņemam hipotētiski šo te jūsu piemēru, nu, priekš tam mums ir gaisa aizsardzības bataljona, priekš tam mums ir gaisa paturlēšana, kas iedarbina attiecīgās sistēmas burtiski, nu, maksimums 5 minūšu laikā. Un tad būtiski jau, ka tas viss notiek, tas jau šodien notiks nu, burtiski tur stundas laikā. Stundas laikā būs jau kaut kas. Un stundas laikā būs arī atbilde. Nē, nu, protams, cerams, ja, bet absolūti, es jums varu garantēt. Bet pārējiem mēs tikai ar pulti varēsim sekot līdz tam. Vienīgais tas, ka ja nebūs elektrības, tāpēc arī es saku, tāpēc vajag jau laicīgi izziņot to, jo ja nebūs elektrības, piemēram, ja diversanti ieradīsies un transformācijas stacijas tiks uzspridzināts, un nebūs elektrības, nebūs arī mobilo telefonu, tā kā šī informācija jāzina jau tagad. Un jo ātrāk mūsu attiecīgās iestādes proti iekšlietu ministrija sadarbībā ar aizsardzības ministriju izplatīs šo informāciju, kas ir ierindas pilsoņiem jādara attiecīgas situācijas gadījumā, jo tas būs labāk un mēs jūtīsimies drošāk. Starp citu runājot par Igauniju, es zinu, kad jau minēju, kad Lietuvā ir izdalīts tāda buklēta, kas būtu jādara kara gadījumā. Kā ir Igaunijā? Tur arī ir informēta tādā veidā? Publika. Šobrīd vēl nav bijis, bet šī informācija Igaunija vienkārši neiet tērēties ar papīru, tikai tāpēc, ka viss ir digitāli pieejams. Jau ir mājas digitāli lapas. Tas ir pieejams? Nu, šobrīd digitāli tas ir pieejams. Protams, Igaunijas bruņoto spēku mājaslapā ir viss šī informācija pieejama. Jā, varbūt tad pievērsīsimies tai galvenajai tēmai, kas ir attiecībā uz drošību, proti Ukrainā, situācija Ukrainā. Šeit mēs redzam karti. Nu, kā mēs īsos vārdos varam tagad to situāciju vērtēt? Mums ir pamiers, ja? Un, nu, kā saka, daudz uzskata, ka tagad ir, kā saka, solis uz kopēju mieru ja, un situācija uzlabojās. Ja? Nu, kā tu vērtē? Patiesībā divos teikumos došu Andim vairāk izteikties. Es tas tik daudz runāju šovakar. Jā. Bet tātad labāk, jebkurā gadījumā labāk slikts miers nekā labs karš. Tas ir pirmais un šobrīd ir tas pamiers, lai kā arī viņš nebūtu. Un arī mēs zinām, arī NATO ir šo informāciju piegādājis, kad ir šaušana bijusi Ukrainas teritorijā no Krievijas teritorijas. Un arī šobrīd, kas ir, manuprāt, pozitīvi, kad arī ziņas par to, kad Krievijas karaspēks atrodas Ukrainas teritorijā, parādās arī Krievijas plašaziņas līdzekļos, tātad Novaja Gazeta un citās avīzēs, tā kā tas jau ir liels sasniegums. Un otra lieta ir tāda, ka patiesībā, skatoties šo demilitarizēto zonu, kāda ir starp Ziemeļkoreju un Dienvidkoreju, viņi vēl tāda nav izveidota, bet jebkurā gadījumā šobrīd vislielākais jautājums ir, vai Ukrainas valdības saviem sabiedrotajiem transatlantiskajā telpā spēs nodrošināt ANO miera uzturēšanas spēkus. Ja viņi to spēs, tad mēs redzēsim šī konflikta iesaldēšana līdzīgi kā Piedņestrā un Abhāzijā. Ja nē, tad mēs zinām, kad būs lielāka karadarbība. Bet tur viss, cik es pēdējais dzirdēju, ka viss puses izņemot Ukraiņu ir laikam pret tādiem spēkiem. Jebkurā gadījumā sarunas turpinās, arī pamieres turpinās. Patiesībā šodien ir, un vakardiena ir pirmās 24 stundas vairāku mēnešu karumā, kad neviens Ukrainas karavīrs nav nogalināts. Tā kā tas arī zīmīgi. Tā kā, nu, arī neviens separātists. Tieši tā. Tā kā, nu, tad kaut kas tur reāli tiešām varbūt ir pamieres. Principā, ja raugās, teiksim, nu, mēs saprotams, ka galvenais tas klupšanas akmens, kā parasti atrodas nevis tur Kijevā vai Doņeckā, bet vairāk uz austrumiem. Jā. Un ja raugās, teiksim, nu, tāds, no tā viedokļa, kad ja uzskata, ka Krievijas vēlme bija saglabāt to situāciju tādu, lai Ukraina vismaz kā minimums paliktu perspektīvā politiski neitrāli, vai tur būtu apgrūtināta viņas pievienošanās tur Ziemeļatlantijas aliansi vai Eiropai, tad šis mērķis ir sasniegts ar uzviju. Un, ja raugās, ja uzskata, ka tas ir tas, ko viņi gribēja sasniegt, tad no šāda viedokļa viņiem vairāk nav nepieciešamības nu, kurināt šo karadarbību. Un es ļoti ceru, kad viņi paši to apzinās, ka tas starptautiskais spiediens ir tik liels, kad, teiksim, kad nu, tas punkts ir pielikts. Ja, un vismaz paskatoties dažus Krievijas teiksim, ziņu vai propagandas kanālus, ja, principā izskatās, ka uz to varētu
iet, ja, kad viņi principā, nu, tā doma ir tāda, kad principā, kad vajadzētu virzīties uz šo pamieru. Un raugoties no šāda viedokļa, tas ir tiešām tas ir labi, kad vismaz vairāk netiek šauts, ja, no abām pusēm. Jā, bet runājot par to Krievijas mērķi, ja, nu tu teici, tā tad ne uz NATO, ne uz Eiropas Savienību, nu labi. Bet faktiski, teiksim, viņi negribēja, lai viņi Ukraiņi integrējās ar Eiropu, ja. Bet viņiem jau arī tagad grūti stādīties priekšā man, kad Ukraina tagad varētu kaut kā ļoti izvērst tirzniecību ar Krieviju, tā kā viņi to darīja, un attiecībā uz NATO, ja? Nu tad varbūt NATO viņi nebūs, bet mēs jau redzam, ka tur brauc jau no Lielbritānijas jau instruktori, piegādās vēl tagad tās rietumu bruņu tehniku, ja? Nu, tur tas Krievijas mērķis, man liekas, ir. Tas situācija patiesībā viņi tur ir daudz sarežģītāk un jo Ukraina, saprot, viņi vienmēr reāli ir bijusi divkopienu valsts, kas balstās uz kaut kādiem trausliem iekšējiem līgumiem, ja. Ja 20% valsts iedzīvotāji ir etniskie krievi un vēl kaut kādiem 15-20% krievu valoda ir dzimtā, ja, tad nu to savādāk kā par divkopienu valsts ir grūti nosaukt, ja. Un ja īpaši ja jau viena ir koncentrēta vienā valsts vietā, otra otrā, ja. Un viņi diezgan draudzīgi tomēr, nu es esmu arī bijis Kijevā, ja. Viņi divi tāda ir divi kopieni, es piekrītu, bet viņi visi tā, nu kā saka, tas ir tāds, man liekas, lielā mērā Maskavas varbūt tāda propaganda, ka viņi tur briesmīgi pēc tās nacionalitātes dara. Nu, nē, es nesaku, es gribēju pateikt to, ka viņi reāli bija divi kopieni valsts un viņi tīri labi sadzīvoja un sapratās, ja. Un tur bija vesela līdzsvaru sistēma, tajā skaitā arī politikā, un šobrīd šī līdzsvaru sistēma viņi vienkārši ir pajukusi, un tas karš, tās attiecības ir lielā mērā sāsinājis, bet šī situācija viņa nav tik dramatiska, ja, kā tiek zīmēts, ja, ka nu, tur viss un tā tālāk. Es pieļauju domu, ka ir pilnībā iespējams vienoties, ja, par šoreiz gan domājams, ka par, lai kā tas nepatikt Kijevai, par vairāk federālas valsts modeli. Ja, un principā, teiksim, tas labākais veids, kā virzīties tālāk būtu, ja, teiksim, tieši šis ekonomiskais faktors, kas beigās liktu arī tai otrai pusē saprast, kad šis ceļš uz Eiropu tomēr ir labāks nekā ceļš uz Maskavu. Nu, bet tā ir tikai tāda, nu, tas ir tāda man daļai pat utopija. Nu, patiesībā šeit ir vairāki tādi ātri pētījumi no dažādām domnīcām parādījušies, bet man patīk šis viens arguments, un turpinot Anda teikto par šo federalizāciju. Par federalizāciju patiesībā arguments ir tāds, ka patiesībā Krievija ir iešāvusi sev pat kājā. Ja, nu, gadījumā, ja tagad ejam uz šo te austrumu reģionu federālo patstāvību, tad viņiem, kā patstāvīgām vienībām, jebkurā federālā valstī, viņiem ir vairāk līdzekļi pašiem arī jāģenerē un arī jāveido. Šajā situācijā, kur viņi ir kara nopostīta un patiesībā depresīvs postindustriāls reģions, tāds kāds tas ir Ziemeļa Anglija, kāda tā ir Beļģijas dienvidi vai citi, vai ne, nu, nebūs tur nekāda rūpniecības attīstība, kāda viņa bija 20. Gadsimta sākumā vai vidū. Un šajā gadījumā, tātad, ja mēs runājam par federalizāciju, situācijā, kur viņa būs tagad federāli patstāvīga, nozīmē, ka Kijeva pateiks lūdzu rūpēties par šiem jautājumiem paši, un mēs jums nodrošinām tikai ārpolitiku un aizsardzības politiku, bet redzot, ka šī nabadzība turpināsies, viņi sāks skatīties uz Krieviju. Krievija ar viņu nav vajadzīga kā nabadzīgs rajons, kur vajadzētu dotēt. Tā kā šajā gadījumā, jebkurā situācijā šeit ir nulles iznākuma spēle priekš Maskavas. Jā, man atklāt sakot, arī īsti nav skaidrs, kā tas varētu tā, nu, teiksim, ja viņi būtu federāli. Nu, tas ir tas, kas, nu, kas arī tas Minskas vienošanās tur ir paredzēts. Ja? Bet nu, kā tagad pēc visa tā kara, kas tur ir bijis? Nu, tas ja, pēc visa ir pats sarežģītākais jautājums, ka pēc šī kara, ja, jo tā situācija, diemžēl, ir tāda, ja, kad ja pirms šis karš vai, nu, teiksim, karadarbība sākās, ja, kad Donbasā, tā saucamie separātisti, viņi bija pārliecinošā mazākumā, toties viņi bija paši agresīvākie, skaļākie un izmanīgākie. Ja? Tad tagad, diemžēl, tā situācija jau ir tāda, kad ievērojams cilvēku vairākums ir noskaņots pret Ukrainu, jo tās tomēr bija ukraiņu raķetes un ukraiņu šāviņi, kas ir sagrāvuši šīs pilsētas un bez kā nevarēja iztikt. Un kas bija, principā tas bija saprotams jau pašā kara sākumā, ja? kad brīdī, kad lieta nonāks līdz karadarbībai Donbass lielajās pilsētās, tas cilvēku noskaņojums un mainīsies. Jā. Ja mēs skatāmies kartē, ja, nu šeit ir tās teritorijas, ja, par kurām mēs runājam, nu, divi jautājumi. Tātad, pirmkārt, tas lielums, ja, tu jau minēji, ja,
cik liela tā teritorija. Dānijas un Slovākijas precīzi kopija. Jā, tad tā varētu būt jau tādas Eiropas mērogos kā valsts. Bet jautājums ir tātad, kāpēc tur ir divas republikas? Kāpēc nevar pasludināt to par tā saucamo to Jaunkrieviju, ja, Novorosiju? Kāpēc tur ir Luganda un DNR? Kā jebkurā politikā, cik cilvēku tik doma un ir, mēs arī to Latvijas politikā, jebkuras citas Eiropas valsts politikā redzam, cilvēki nespēja vienoties, un tad viens izveido vienu, otrs izveido otru, nu, nedomājot par sakām. Bet vai tur tiešām tas nav, es te savā ziņā piekrītu, ka to visu droši vien koriģē nevis tie cilvēki tur uz vietas, bet nu sevišķi tādas globālas jautājumas, kā republika sauksies, cik Maskava, ne? Mums nav pilnīgi visi fakti, bet šobrīd tas tā informācija, kas arī publiskā sfērā un atvērto savotos ir masmēdijos, mēs redzam, ka Maskavas loma tur ir ļoti, ļoti liela. Jā. Es piebildīšu, es patiesībā, nu, ja tā vienkārši, tad tas risinājums ir vienkārši. Ir Doņeckas un Luganskas republikas ar perspektīvu raugoties uz Harkovas republiku, uz Zaporožas republiku. Tieši, tieši un tas arī viss izskaidro, jo savādāk vienkārši Jaunkrievija, tas ir vienkārši kāda Jaunkrievija, bet tā, teiksim, jebkurā brīdī paliek iespējas sarīkot kaut ko, ko sauc par vēlēšanām, ja šāda izdevība rodās. Nu, vienīgais tur pastāv arī risks, kad tad var rasties arī Taganrogas republika, proti tas, kas jau ir Krievijas pusē. Tas ir, protams, gadījumā, ja rietumu sabiedrotie nepalīdz Ukrainai, ja Starptautiskais valūtas fonds nenodrošina budžeta papildināšana un šīs te struktūrālās reformas, kur tātad Lietuviešu izcelsmes ekonomikas ministrs, Gruzīna izcelsmes iekšlietu ministri, tieši šobrīd ir aizsākušās reformas līdzīgi kā Gruzijā, lai transformētu tātad Ukrainas ceļu policiju, muitas pārvaldi, robežu kontroli. Tā kā viss šīs reformas, burtiski tās, ko citas valsts pavada kādus 5 gadus, izveicot vienu reformu, pēc tam nākošo trešo, Ukrainai ir jāved karš, burtiski lidojumā ir jāreformē valsts, jādrabū miers austrumos, tā kā tas ir ļoti, ļoti liels izaicinājums, bet arī neaizmirsīsim 25 gadus ir vienkārši spēlēta valsts, ir notrallināta valsts, tā kā tas ir tas sots, par ko Ukraiņiem šobrīd ir jāzaudē sev labākie dēli un meitas, diemžēl, austrumos. Jā, vēl būtiski tāda lieta, ja, tātad šī te rietumu militārā palīdzība un ieroču piegādes. Nu, rietumi vēl ar vienu nav tā īsti izlēmuši un tur tās domas dalās, ja, bet nu, mēs arī dzirdējam šajā nedēļā, ka Ukrainas prezidents Porošenko ir atradis kopīgu valodu, izrādās tātad ar apvienotiem Arābu Emirātiem. Ja, tur notiek tā viena no lielākajām ieroču izstādēm, ja, Abu Dabī katru gadu. Un tur tad viņš ir vienojies ka ar tieši ar tiem apvienotiem Arābu Emirātiem par ieroču piegādi. Ja, nu, tas savā ziņā ir interesanti, jo man liekas, ka viņi nekādas ieročus tur īsti neražot. Viņi jau paši iepērk. Tur tas stāsts ir ļoti, principā, es domāju, ka tas ir veids, kā diplomātiski apiet, lai, teiksim, lai rietumu valdībām nebūtu tas jādara pašām, lai viņas varētu izvairīties no konfrontācijas ar, teiksim, tur at diplomātiskās vai kāda veida ar Krieviju, jā, jo ko no šīm Persijas līča monarhijām daudz ņems, jā, mums tā ir īsti. Šeit ļoti labs arguments, patiesībā, ko Andis teica, un tieši tā arī diplomātija strādāja, jo neba noslēpums arī, kad vairākiem Āfrikas un Āzijas režīmiem. Nevis Krievija ir piegādājusi ieročus, bet vai nu Baltkrievija, vai Piedņestras republika, jeb kā Abhāzijas republika. Tā kā tieši līdzīgi strādā arī Krievijas diplomātija. Tā kā šeit kas, nekas jauns nav izgudrots. Bet kas tie būs šai gadījumā pie ieročiem? Ja? Tie būs tātad amerikāņi, es saprotu. Ja? Tur ir varbūt pilnīgi viss Izraela, Amerika, Austrālija, Vācija, Francija. Pilnīgi viss. Pašos Emirātos, es domāju, es nezinu, vai pat patronus ražo, ja godīgi. Jā, viņiem nav. Nu, viņi ir viena, cik es zinu, viņi ir viena no lielākajiem ieroču iepircējiem Saudarābija. Un tad tieši tā. Nemirāti, jā. Bet kā ir attiecībā tieši ar rietumiem? Jā? Šī, piemēram, ir Raytheon raķete redzams, ir amerikāņu ražojumi redzams. Jā. Attiecībā ar rietumiem, nu, tajās arī Minskas sarunās, ja, kur tur tas četrinieks Normandijas, tur Amerika uz visu to noskatās, ja, un tās domas dabiski dalās, kāpēc viņi tā, tur tik aktīvi neiesaistās, bet viens no tiem izskaidrojumiem ir, ka viņi vienkārši jau atstāja iespēju, nu, beigās arī to visu, nu, teiksim, nu, piegādāt ieročus un tādā veidā to risināt.
Tur var būt daudz dažādu diplomātiskie varianti, sākot tur ar labais policists, sliktais policists, beidzot ar kādām tīri tiešām interesēm. Jā, bet nu, mums nav īpaši daudz jāšaubās par to, jā, ka šī rietuma diplomātija, lai kādas spekulācijas tur presē arī neizskanētu, ka viņi principā ir saskaņota, jā, un viņi labi saprot, ko viņi dara, jā, un par to mums nevajadzētu šaubīties. Ā, saprotu, nu tad tas jau ir jau... Es domāju, saprotu, ka viņi rīkojās saskaņoti. Nu, to mēs vislabāk varējām redzēt preses konferencē Baltā nama priekšā, kad runāja ASV prezidents Baraks Obama ar Vācijas kancleri Angela Merkel. Tā kā šī tie transatlantiskā savienība ir skaidri sadalījusi lomas, tā kā Andis arī teica, mēs nezinām, kur spēlē, spēlēts tiek, bet jebkurā gadījumā arī tiek likts noprast Eiropai pašai spēt savā tuvākā reģionā risināt šos jautājumus. Bet, diemžēl, pateicoties vairākiem faktoriem, Vācijas nespēja uzņemties līderu lomu uzreiz, jo arī Vācijai tas ir jāmācās pateicoties pēckara mantojumam. Varbūt ir tādas drusku aizturis, bet nu, izskatās, ka diplomātiski šī saspēle ir visnotaļ laba vismaz rietumu sabiedroto starpā. Jā, mums ir pēdējā minūte, varbūt tad pavisam īsti. Tātad kāda varētu būt tā potenciālā Krievijas reakcija? Par to arī dažādi min, un arī paši Krievi ir dažādi reaģējuši. Tātad, ja rietumu, vai nu, kaut vai tas būtu caur apvienotiem Arābu Emirātiem, piegādāja ieročus tagad Ukrainai, ja? Kāda varētu būt tad potenciālā Krievijas reakcija, vai viņa varētu būt tiešām tāda provokatīva un vēl vairāk situācija eskalējoša? Es domāju, ka pagaidām, vismaz tas ir, es ceru, ka viņa joprojām paliks nogaidoši un ka viņa joprojām ir tendēta, ja, uz šo te pamiera noslēgšanu vai vismaz uz konfliktu iesaldēšanu. Tas ir mans cerības. Jā. Es uzskatu, ka militārā veidā šo konfliktu šobrīd Ukraina nav spējīga risināt. Līdz ar to es atkārtošu to, ko Angela Merkel teica un ko daudz uzsver ļoti nepopulāri, kad nav šiem konfliktam militāra risinājuma. Bet jebkurā gadījumā mums ir iespēja svist sistēmu nogriezt Krievijai nost un šajā gadījumā ietekmēt Krievijas politiku un Krievijas saprot to un rēķinās ar to. Mm. Ar to arī šīs dienas raidījumu beigsim. Teikšu paldies viesiem piedalīšanos. Paldies! Paldies! Paldies par uzaicināšanu.